Re, viss ēters ir te! Tūlīt pat ļoti interesants stāsts par to, ko dara glābēji oficiālajās peldvietās Latvijā. Glābēji stāsts, ka ar katru gadu cilvēki kļūst arvien prātīgāk un saprot, ka oficiālajās peldvietās eksistē savi noteikumi, kas ir jāievēro. Labs glābējs ir tāds, kurš preventīvi nepieļauj bīstamas situācijas izveidošanos, nevis tas, kurš no slīkšanas izglābs pēc iespējas vairāk cilvēku. Kad es bērnībā skatījos Beovuša pludmales patruni, man iepatikās tā filma un es arī gribēju tāds kļūt. Skraidīt gar pludmali, palīdzēt cilvēkiem. Bet nu, darbs droši vien nav tik viegls, kā izskatās televizorā. Protams, ka nav visgrūtākais ir vērot cilvēkus visu laiku un pievērst viņiem uzmanību. Un tevi tikai divas acis un viņas rāda tikai uz vienu pusi. Tad tev jāmēģina aptvert visa pludmali un tad tev visu laiku jāgrozās un jāskatās. Kristaps par glābēju Jūrmalā strādā jau divus gadus. Darbs ir intensīvs, jo uzmanība jānotur visas 12 stundu garās darbdienas laikā. Jūrmalā šobrīd no 35 glābēju štata darbvietām aizpildīts tikai 30. Daļa tā, ka tur tomēr ir specifiska tā kvalifikācija. Tomēr viņai ir jābūt, jā, un ne jau kurš katrs tur dar. Un, nu, patreiz jā, ir problēmas ar to 5 štata vietu nokomplektēšanu. Līdzīga problēma ir arī Rīgā. Tas gan nenozīmē, ka glābšanas stacija šī iemesla dēļ nespēja veikt savus pienākumus. Piemēram, Jūrmalas glābēji šogad izglābuši divus lietuviešus, kur ar piepūšamajiem peldmatračiem aizpeldējuši aptuveni 5 km attālumā no krasta, kā arī kādu kaitbordistu un cilvēku uz katamarāna, kuri saviem spēkiem nav spējuši tikt atpakaļ uz sauszemes. Arī Rīgā glābēji bez darba nesēž. Pārsvarā mums ir darbs ar pazudušiem bērniem, kādām pirmajām palīdzībām, un arī šogad ir bijuši 5 glābšanas darbi kopumā sezonā no 15. māja, kuros ir izglābti 8 cilvēki. Kāds arī ir noslīdzis? Konkrēti mūsu peldvietās, mūsu teritorijās neviens noslīdzis tā. Oficiālo pludmaļu apmeklētāju par glābēju klātesamību tikai priecājas. Glābēji, protams. Es gan pagaidām neesmu tā redzējusi kā viņu, bet es uzskatu, ka pludmalē bez glābējiem nevar jābūt ir. Protams, mēs tāpatās blakām nostājāmies, normāli puišs tur strādā, viss skatās. Glābēji cilvēkiem iesaka apmeklēt oficiālās peldvietas, jo pārējās vietās pie jūras, ezeriem vai upēm katru dienu dežurējošus glābšanas dienas darbiniekus sastapt nevarēs. Ulds Birziņš, Ivans, Latvijas televīzija.